Labdien, labdien. Šodien mēs runāsim par, nezinu, aktuālu vai neaktuālu tēmu, par to, vai Latvijā pastāv diskriminācija attiecībā pret trešo valstu pilsoņiem. Un šodien, lai neskatīties to, ka mums studijā ir deputāts, es varbūt tomēr sākšu ar sievietēm. Un mums šodien viena viesos ir Ilona Staldzāne, kas pārstāv Rīgas domi. Tur ļoti garš departaments, bet pats galvenais, ka Ilona Staldzāne ir projekta sabiedrības integrācijas nodeļas vadītāja. Tad mums viesos ir Indra Mangule, kas ir pravīdus pētniece tieši integrācijas jautājumus. Jā. Un tad mēs esam nonākuši tad līdz deputātam, Hosams Abu Meri, tātad Saimas deputāts. Jā. Kurš pārstāv vienotību? Es pareizi pateicu. Es pārstāvu no Saimu. Aha, nu pārstāvu Saimu un vienotību, jā. Un tāpat mums viesos ir Artūrs Proškilēvits, jā, Saimas deputāta Hosam Abu Meri palīdz. Šādi ir ļoti būtas notācija. Ļoti labi. Un es gribētu vienkārši sākt ar vispārēju jautājumu, vienkārši kā jūs raksturot situāciju šajā brīdī, vai Latvijā pastāv, teiksim, kaut kādas diskriminācijas pazīmes vai diskriminācija attiecībā pret trešo valstu pilsoņiem, vai viņi pastāv kādā veidā, jūs prāt, viņi izpaužas. Sāksim varbūt ar pētnieci. Pētnieci. Jā. Nu, ja jau kā pētniecei man jāsaka, tad jau man vajadzētu, tas, ko es teikšu, to balstīt kādos datos. Un, ja runa par datiem un diskrimināciju, tad ir, nu, to ir grūti izmērīt. Un ļoti bieži daudz, kas pat paliek nepateikts un nepaziņots. Un, nu, ļoti bieži sūdzības netiek rakstīts par vienkārši nievājošu attieksmi vien. Vai kādu aizskarošu piezīmi vai ko tādu. Bet tas, ko var pateikt no sabiedriskās domas aptāves, kad ir negatīva attieksme pret iebraucējiem kopumā, īpaši tas ir saistīts ar tādām tā kā bailēm tieši par darba tirgu. Un nu, tas, ko mēs savos pētījumos redzam, ir, ka bieži vien daudziem no šiem aizspriedumiem un bažām nav pat īsti saguma, jo sabiedrībai nav gan daudz informācijas par to, cik patiesībā ir grūti uz Latviju pārcelties dzīvot, ja tu īpaši esi no trešajām valstīm, lai īpaši tu pārcelies uz šeit, lai strādātu, ir tik daudz dažādu ierobežojumu, gan darba tirgus ziņā, gan tas ir, piemēram, saistīts ar veselības aprūpi, kas kā piemēra vienkārši var minēt to, ka pirmos 5 gadus, kamēr tu esi termiņu uzturēšanās atļaujas turētājs, pat ja tu strādā un maksā nodokļus, kā ir kurš cits termiņēmējs, tik un tā par savu veselības aprūpi tev no izdevumu jāsadz pašam, ieskaitot neatliekamo medicīnisko palīdzību, kas šķietam ir, tu varētu saskatīt kādu pretrunu šādā uzstādījumā. Jā, nu, ir viens no mūsu pēdējiem pētījumiem, kur mēs apkopojām datus, visus, kas mums ir pieejami par iedzīvotāju attieksmi, norāda, ka aptuveni 38% iedzīvotāju Latvijā teikt, ka imigranti rada problēmas, jo viņi, nu, tā pēdiņās, var teikt, atņem vietējiem darba vietas. Kādi 22% uzskata, ka viņi rada problēmas, jo viņi palielina sociālo slogu, kas arī nelīdz galam atbilst kluši patiesībai, īpaši mēs skatāmies uz tiem iebraucējiem, kas ierodās šeit, lai, piemēram, nodarbotos ar uzņēmēju darbību un iespējams paši rada darba vietu šeit. Un tad, attiecīgi, mazāk kā aptuveni 17% vairāk uztraucās par latviešu kultūras saglabāšanu un tādām lietām. Nu jā, tie cipari nav patīkami un pavisam nesen mums bija vēl viena diskusija par līdzīgu tēmu. Kur bija arī klāt SKDS vadītājs Kaktiņkungs, viņš arī mums vēlreiz atgādināja par datiem, kas runāja par Rīgu tieši, kāda ir pieejama. Un viens tāds statistikas gabaliņš, kas viņam bija licies pārsteidzošs un arī jāatzīst, ka tas izklausās diezgan drūmi, ir, ka aptuveni tikai 10% ir Rīgas iedzīvotāji teikt, kad integrācija,
kad iebraucēju un imigrantu principā varētu kaut ko labu izdarīt, un tā būtu vēlama imigrācija būtu Rīgā. 53% uzskatīja savukārt, ka pilnībā nevēlama, un vēl kādi 31%, ka drīzāk nē, kas kopumā rada 84% negatīvas attieksmes pret iebraucējiem kopumā, kas ir ļoti liels cipars, manuprāt. Nu, lūk, un uz šī visa datu fona, attieksme, šādu attieksmi iedzīvotāji pauži, ka viņiem ir tāds negatīvas asociācijas ar to, tad ir pamats domāt, ka arī ar diskrimināciju šiem cilvēkiem droši vien ikdienā ir nākas saskarties tiem, kas jau ir šeit. Albert, jūs komentārs. Jā, es jau, protams, daudz, es nevaru atbildēt uz visu to pētījumus cipari, bet es jau piekrītu to, jo man, pirms es kļūtu par deputātu, es vienmēr biju ļoti aktīvs NVO vadītājs un vēl joprojām strādā manā Arabu kultūras centra, un mēs zinām, ka daudz arābi, kas dzīvo Latvijā, precēti, strādā, maksā nodokļus, visi legāli, un viņi tiešām nevar, piemēram, dabūt, nu, atrast palīdzības un jāmaksā par to, un protams, tas nav, tas, man liekas, ka tas arī tiesības, viņu tiesības pārkāpums, jo viņš maksā nodokļus, viņi ieturē to sociālo apdrošinājumu naudu no viņu algā. Līdz ar to viņam vismaz šī cilvēki strādā tiešām un maksā nodokļi, viņam jābūt šī ģimenes ārsta, un īpaši, ka viņam ir personas kodu. Nebūtu personas kodu, es saprotu. Un mēs par to runājam arī vairākas reizes, piemēram, PNLP, un lai viņi nāk no viņiem kaut kādas likums, grozījums un tā tālāk. Protams, tas ir jautājums atkal par naudu, tas ir jautājums par budžetu, tas ir jautājums... viņi saka, ka ir katram obligāti jābūt apdrošināšana, tas nozīmē, ka apdrošināšana atmaksa viņiem to neatliekamu palīdzību, bet tomēr tas nav godīgi. Bet par otrs jautājums, kas bija pētījums, ka cilvēki negrib redzēt emigranti Latvijā, es domāju, ka tas nekas nav jaunums. Mēs to visi sen zinām. Es dzīvo Latvijā 23 gadi, gan arī būs, un es, nu labi, plus par Saeimas deputātu, tas arī ir ļoti labi no vienu pusi, ka tomēr mana darbības ir novērtē pozitīvāk un cilvēki par mani balso, bet tomēr, ja es arī skatījušos atkal vien kaut kādu divi gadi atpakaļ arī Rīgas domē organizē ar cilvēktiesības biro vienas pasākumu, un arī biju, un es jau runāju par rezultātu, var redzēt, ka dēļ uzvārdu, man ir 9000 mīnus, piemēram. Tas liecina, ka cilvēki arī nav gatavs arī pieņemt, un uzreiz viņam slēdziens ir tāds, ka ir, nu, ārzemnieks. Nu, labi, Ivanovs, tā, nu, saprota vietējais, jā. Nu, protams, arī ir jautājums, tā Ivanovs, vai viņa no Polija, vai no Ukraina, vai no Krievijas, tas ir cits jautājums. Bet tomēr, ja viņš ir tiešām ārpus šī saimņa, ārpus šī sabiedrībā, tad viņam to uzvārdu arī, protams, ietekmē noteikti, piemēram, ja viņš kļūst par Latvijas personas kandidētu, jo, nu, tad jāstrādā trīsreiz vairāk nekā nu, vietējs vai etniski latvietas, jo viņam tā uzvārda noteikti traucē. Un tas arī tas ir netāpēc, manuprāt, ka Latvijā ir cilvēki pret imigrantiem tomēr pilnīgi ne, par to, manuprāt, ka tas ir saistīts vairāk ar to 50 pāri gadi, Latvija bija tādā noslēgtā sabiedrība un cilvēki vienkārši pierod redzēt Kaukāzi vai piemēram, no Padomu Savienību, nu, valsti iedzīvotāji viņam, nu, pieņēmumu vairāk. Bet, ja mēs skatīsimies pēdējā laikā, manuprāt, ka varbūt 5-6 gadi atpakaļ jautājums, kā jūt trešais valsts pilsonis. Kāpēc labrīdzīgi piedarīšos. Jā. Tad viņi varbūt, man liekas, ka 5-6 gadi atpakaļ tomēr no vienu pusi bija grūtāk, ka cilvēki ir konservatīvi, bet no otru pusi nebija tāda stereotipa daudz, kā tagad. Īpaši pēc, kas notika tāpēc politiskie un teroristi, kas notika, piemēram, pasaulē, nerunāsim vairāk tagad par arābiem un islāmi piederīgi, piemēram, cilvēki, mēs varam runāt arī par arī, nu, blākus ešo lielu valsti, ka cilvēki pret viņiem arī varbūt vairāk neiecitīgus un nevēlam viņiem arī redzēt Latvijā arī tērēt savu naudu vai nopirkt nekustam īpašumus vai veidot biznesu
kurš pēc tam tiešām tā biznesa, kā jūs teicat, tā būs darba vietā, ja cilvēki jau investē un maksā. Mhm. Šeit ir tā arī politiski un tā rejona viss, kas ietekmē, manuprāt, tā aptauja visticamāk. Jā. Man nav pētījumi, kad bija 5-6 gadi, bet tā paša sajūta, personīga sajūta, kā cilvēki tomēr nebija tik nopietni doma par emigrāntu, kā tagad. Mhm. Protams, ja mēs tikko vakar dzirdējam, kas notiks Vidusjūrā un to imigrantu plūsmu, un kas notiks šī rajona no Afrikā, no Lībijas uz Itālijas pusē, mēs saprotam, ka mums arī, nu labi, mums nav tā sociālais garantija, lai viņi brauc pie mums. Visi to bēgļi, kas jau krita Latvijā, vienkārši bija tranzīti uz Skandināviju. Mhm. Un viņi pēc tam momentu, kad viņi dabūja status, ja gadījumi viņi dabūja status, viņi vienkārši meklē risinājumus vai momentu, lai viņi brauc ārpus Latvijā, jo viņi vēlas dabūt to sociālu garantiju tur. Ja? Tas no vienas puses ir labi, ka mums nedraud tādu plusmu lielu imigranti, kas, piemēram, kā jūs teicat, piemēram, būtu konkurenti tirgu, bet mums arī vajadzētu to imigrāciju vienkārši varbūt sadalīt. Un kaut kāda klasifikācija, jo mums, ja mēs skatīsimies uz Kanādu, viņam ir tā specifiska, ļoti labi interesanta politika, ka viņi paši meklē emigranti, bet pēc kaut kādas kritērija. Uh-huh. Vai ģimenes, piemēram, un viņi audzina šī bērni, lai kļūst par ļoti labu personu un patrioti, un arī izglītoti. Viņi vienmēr, piemēram, es jau zinu no daži draugi, kas, piemēram, man dzim Talibāna, ka viņi brauc uz Kanādu, viņam ir viegli, jo viņam jau ir augstāka izglītība, un tas ir ļoti nopietni noteikumi, ka viņam ir augstāka izglītība, vai viņam arī naudu, pierādīta nauda banka, lai viņš brauc un uzstājas savu biznesu. Šajā gadījumā, ja mēs skatīsim turpmāk nākamā 20-30 gadi, daudz pētījumi, daudz statistika, visi politiki, visi runā, ka Latvijā mums trūks darba spēks, nebūs kas maksā nodokļus, tā draudi mūsu valsti un tā tālāk. Līdz ar to mums vienkārši varbūt vajadzētu runāt mūsu darbi, NVO darbinieki vai arī sabiedrīgi aktīvi cilvēki par to, paskaidrot tā emigranti, ne visi, kas nāk ar savu somu un vienam ir grūti un vajag tikai, lai jūs viņu dod ēst un kur dzīvot. Jā. Ir tādi emigranti, kas ļoti nes vēl vairāk mums, vairāk nekā mēs, piemēram, nekā dodam. Jā. Skaidrs diskusijā tad to, ko Indra teica, ka tāds akmens, ka Rīgā 90% šajā gadījumā tad ir pret attiecīgi tad imigrantiem. Ko šajā gadījumā tad kā var komentēt oficiālā Rīgas amatpersona? Es varu komentēt, es esmu ļoti pārsteigts par šiem datiem, jo manā rīcībā ir nedaudz citi dati. Pētījums, ko veic arī pats SKDS. Mēs pašvaldībā 2010. Gadā sākot strādāt ar integrācijas jautājumiem, es negribu teikt, ka pirms tam nekas nenotika, vienkārši no tā brīža koordinēti tika strādāt ar šiem jautājumiem, tika izvērtāta modeļa, kas kompleks ar to strādā. Un mēs jau 2010. Gadā veicām pētījumu par sabiedrības integrācijas jautājumiem Rīgā un 2014. Gadā veicām atkārtotu pētījumu. Pirmajā pētījumā mums par migrāciju jautājumu nebija iekļauti, tāpēc mēs nevaram salīdzināt. Jo tā mūsu doma, ka mēs vēlamies veidot šādu te atkārtotu pētījumu un arī turpmāk to darīsim, lai varētu salīdzināt datus, kā situācija mainās. Bet jau, nu, apzinoties reālo situāciju, mēs 14. Gada pētījumā iekļāvām jautājumus par migrāciju, un tā situācija nav ļoti patīkama, bet nav tik drūma, kā jūs raksturojāt, jo, teiksim tā, negatīvi pret iebraucējiem vai uzskata, ka migrācija kā negatīvu elementu 33. Nu, 33-37, jā, neapšķirās īpaši daudz. Savukārt, kā pozitīvu momentu uzsver 19% Rīgas iedzīvotāju, un vairāk nekā 25% nav spējīgi noformulēt savu attieksmi, jā, jo, nu, acīm redzot, cilvēki ir saskārušies vai ar dažādām gan pozitīvām, gan negatīvām izpausmēm, un nespēja noformulēt to savu attieksmi. Un tie iemesli, kāpēc daļa izturas pozitīvi un daļa negatīvi, īstenībā jāsaka, ir vienu tie paši, tikai vienu tajā saskata pozitīvo, citu negatīvo. Tie, kas saka, ka tas negatīvi ietekmē, kā jau jūs minējāt, ka tās ir tiek atņemtas darba vietas, ja? Bet tie, kas saka, ka tas ir pozitīvi, viņi atkal uzsver, ka tas ir ieguldījums Latvijas ekonomikā, ka šie cilvēki maksā nodokļus, ka viņi arī par kultūras dažādību, ja?
tikpat labi viena un otra puse uzsver šo kultūru dažādību, bet viena uz to skatās kā, kā uz pozitīvu momentu, kā pievienoto vērtību. Otra uzskata, ka tas apdraud Latvijas identitāti un, un ka tas var ietekmēt, nu, kā jau Kosums arī minēja, tieši tas vēsturiskais aspekts, ka cilvēki ļoti uztrauc, ka būs līdzīgi, kā bija padomu okupācijas gados, un tas ir tas negatīvais moments. Vēl es gribēju arī papildināt to, ko Kosums arī teica par šo attieksmi, kas mūs ļoti pārsteidza. Faktiski šis pētījums parādīja ļoti pozitīvo tendenci, ka Rīgas iedzīvotāji ir gan vairāk jūt piederību Rīgai un Latvijai, salīdzinot ar iepriekšējiem datiem. Un, un jebkurā jomā, ko mēs pētījām, tā ir pozitīva vērojama tendence. Viena lieta, kas mūs jau pārsteidza ļoti, un mēs nespējam rast tam izskaidrojumu, arī Kaktiņa kungs tam nevarēja rast izskaidrojumu, ir tolerants jautājums. Un salīdzinot ar 10. Gada pētījumu, absolūti pret visām sociālajām grupām, ar kurām mēs jautājām pētījumā, ir negatīvāka attieksme, izņemot latviešus un krievus. Un mēs nespējam saprast, kas ir tas fenomens, kāpēc, kāpēc šī tolerance mazinās. Un tiešām pret visām, vai, te, vai tie cilvēki ar invaliditāti, vai tie ir dažādi tautību cilvēki, ja? Vai tie ir cilvēki ar atkarībām, vai tie ir reliģiski, citu reliģisko piedarību cilvēki. Absolūti pret visām grupām ir vērojama tolerants pazemināšanās. Un šis ir laikam jautājums, kas mums ir ekonomiski varbūt. Iespējams, iespējams mēs domājam, ka varbūt 10. Gads, tas bija tāds krīzes dziļākais gads, un cilvēkiem bija, bija varbūt cits problēmas, jā, un varbūt viņi jūtās vairāk vienoti, un tad nebija svarīgi, kas tu esi, kurai sociālajai grupai, tu piedari, mums visiem ir vienādas ekonomiskas problēmas, bet 14. Gadā, kad mēs tomēr esam jau no, kā saka, šīs krīzes laukā, tad acīm redzot cilvēku vairāk jau domā par, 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 par šiem jautājumiem. Artur, varbūt tu nokomentēsi varbūt šajā gadījumā? Es tā īsi varbūt, es uz migrāciju raugos diezgan pozitīvi, man tā ļoti tā kā vēl būt kompliments Latvijai. Tu jūs esi 10% tos, kas atbalsts. Ka, šie trešo valstu piedarīgie izvēlas tieši Latviju par savām nākamajām mājām, tas nozīmē, ka mums kaut kas būt kārtībā, ka mēs varbūt nenovērtējam to, kas mums patiesībā ir, kad var raudzīties uz darbu, uz mūsu kultūru un tā tālāk, kas liekas šiem cilvēkiem pieņemam, tas jau ir forši, ka viņi izvēlas tieši Latviju, varbūt. No otras puses, piemēram, es arī pazīstu vairākus cilvēkus trešo valstu pilsoņus, kuri ir veiksmīgi integrējušies šeit Latvijā un nu, ļoti pozitīvi piemēri un viņi ir izglītoti, ļoti vēlas iepazīt mūsu kultūru, viņiem tiešām ļoti saista mūsu valoda, mūsu kultūra, viņi ir ieinteresēti mūsu ekonomikas izaugsmē, viņi tā kā šeit integrējušies, viņi jūtas kā mājās, viņiem, viņu interesēs arī tā kā, lai Latvijā būtu labāk, viņi šeit nometrējušies, es cīnīšos, lai šeit būtu labāk. Nu, tas ir tas piemērs, ko es tā kā zinu un esmu ievērojis. Un, un, jā, un par šiem cilvēkiem, arī par tiem, kuriem es zinu, viņi ļoti mācās, arī ļoti uz izaugsmi, ļoti vēlas atbūt, ļoti cītīgi strādāt, bet vēlējā atbūt to mūsu kultūru un valodu. Un par tiem negatīviem es uzskatu, ka vairāk un mazāk varbūt šo negatīvu attieksmi veidot cilvēku izglītības līmeņus un iepriekšējā pieredze. Ja, piemēram, cilvēks dzīvojas padomu laikos vai, piemēram, nav redzējis padomu laikus, un varbūt šie uzskata tie ir pieņemamāki un brīvāki, un es tā varētu liecos, ka arī tie jaunieši, kurus es tā kā zinu, nu nav īsti negatīvas attieksmes pret šo valstu pilsoņiem. Diemžēl varbūt ir pret krievu tautības, bet ne pret trešo valstu pilsoņiem. Tā ir tā mainījies tādā pēdējā laikā. Jā, tas jā bet tas, ko es gribētu, varbūt tagad uz šo sarunu pārvest nedaudz citā plāksnē, vienkārši varbūt tas ir jautājums vairāk šajā brīdī varētu būt Hosamam. Mēs tur šeit runājam par to, kāda ir attieks, bet šajā brīdī kā jūtas paši trešo valstu pilsoņi ja, šeit Latvijā, vai jūtas diskriminēt, vai viņiem tomēr mēs neizpaužam šo attieksmi. Es varu pateikt, teiksim, varbūt savu, teiksim, ar... Nē, es varu pateikt, varbūt savu viedokli, vienkārši nes viedokli, bet arī šeit šī te projekta ietvaros pagājušo, kad mēs intervējām vairāk kā 40 trešo valstu pilsoņus, un te uzreiz bija tāds paradoksāls fakts vismaz. Tad, kad mēs runājam, teiksim, nosacīt ar krievvalodīgajiem trešo valstu pilsoņiem šeit, uzdodot jautājumu, vai jūs izjūtāt kaut kādu diskrimināciju un tam līdzīgi. Viskārtībā. Tad, kad mēs pārgājām, atvainojos pie arābiem jau,
šeit jau bija tā 50 uz 50, jā, tad daļa islama, daļa visām pārējām lietām parādījās jau kaut kādas jau negācijas. Tad, kad mums bija šajā brīdī studijā, es atvainojos melnas krāsas cilvēku pārstāvi, viņi visi kā viens atbildēja, jā, viņi izjūt šeit Latvijā diskrimināciju. Jā, tas bija, teiksim, tas ir mācības. Tas ir pareizi, jūs jau to visi jau tā kā raksturīgi vienmēr tā bija. Vienmēr man liekas, es jau varbūt minēju par piemēram, nu, krievu valodīgi, jā, šodien, tāpēc tā kā tā politiskā situācija varbūt ietekmē, un mēs jau redzam, ka, diemžēl, Krievijas mēdija ir ļoti labi strādā, viņi jau, piemēram, mēdijas telpā, un līdz ar to viņi arī jūtas, ka kaut kur viņi diskriminēt, varbūt tagad parādījies, ja vairāk. Nu, nerunāsim par pilsonu, nepilsonu statu, tas ir cits jautājums vīcēm. Bet par Arābiju, protams, ir skaidrs, kāpēc, tāpēc, ja tu esi Arāb, tad tu esi musulmāns uzreiz, ja tu esi musulmāns, tad jau tu esi gandrīz teroristi, jā. Tas jau vienmēr bija, un es pats, vadot Arābu kultūras centru, es pats vairākas reizes biju pie tiesības sāriks, jo man bija daži studenti, kas jau bija sudzības pret savu profesoru, jā, nu, kas jau teica, kad saka tāda ļoti skaidra valoda, jā. Nu, tu esi latvietis, tu esi 9, tu esi Arābu, tu 8, vienalga, cik tu atbildē, jā. Nu, nerunāsim vēl par religiju, viņš varbūt, ja prasi kādu religiju, viņam varbūt viņš arī samazina atzīmi, jā. Tā bija viens pasākums, tiesības sāks par to runājām, un rektors pats bija preti, un es biju gatavs aiziet vēl tālāk, bet no rektors no toreiz apsola, kā viņš runā ar skolotāju, vai vismaz maina viņu no tā grupa, jā. Nu, piemēram, tas ir gadījums. Un tas jau, es jau saprotu no vienu pusi vietēji iedzīvotāji, kas sako, piemēram, to medijas telpas, kas visu laiku runā par Arābu pasauli problēmas, teroristi, nogrināšanas, nu, un tā tālāk. Un par arī reliģiskie jautājumi, nu, pati Vācijas kancleri, jā, viņi teica, ka tā kā, nu, nedrīkst, un arī Oland to reiz pēc no, to Ibdo, nu, tragēdija, var pateikt. Viņi jau teica, ka to nevar tā pateikt par konkrētu skaitu, jā ir, nezinu, pusotra miljārda islāma ticīgi cilvēki, tas nenozīmē dēļ 20 vai 30 tūkstoši, visi ir slikti, jā. Tāpat, ka ja mēs runāsim, ja mēs salīdzināsim šī jautājums ar, piemēram, Hitlera jautājums, tad, nu, pateiksim, ka visi vācieši ir tādi to paši kā Hitlera, jā, un nerunāsim ar vienu izmēr. Un mēs varam tā turpināt. Līdz ar to, tas bija Arābu kultūras centra vienmēr darbu prioritāte, parunāt par savu mājas, par savas tradīcijas, par savas religijas. Jo visi nesaprot, ka Arāba pasauli ir, piemēram, tas nav paša islāma pasauli. Divas vienkārši citas pasaules. Un ne visi Arābi ir tikai islāma ticīgi. Tur jau 15%, diemžēl, šobrīd to 15% sāk jau imigrēt no šajā rajonā, pēc tas, kas notiks pēdējā 4 gadā, jā. Ko es gribu pateikt, ka Arābi vienmēr, jebkur cilvēki tagad jūs iemzināt, kas arī brauc pēc mēnesi varbūt uz Latviju un sāk dzīvo, jo pēc gada viņš saprot, ka viņam ir tāds jautājums. Arābs, jūs esat musulmāni, tas ir viņas. O, musulmāni, tā kā kaut kāda veida. Ja viņš jau pateik, nē, es esmu, piemēram, man vārds ir John vai Antoine. O, viņš aiziet uz baznīcu, tad varbūt vienam vieglāk, jā. Tā vienmēr bija. Tā vienmēr bija un būs, jā. Par tumši ādājiņu cilvēku, man tā arī vienmēr bija. Jau esmu 23 gadi un man bija dažādi draugi. Un viens no viņiem tagad dzīvo Kristofer, jā, viņš arī dziedāja, un viņš bija tik pozitīvi cilvēks, un tomēr viņš man stāsta, kā bērns viņam bija grūti bērnu dāze, ka viņam pats ir grūti, piemēram, braucot ar trolēbus, un viņš tagad dzīvo Anglijā, piemēram, jā. Bet ko mēs varam darīt, mums vajag vienkārši laiks, jo Latvijā, Eiropas Savienība vai Eiropā, vai kā neatkarīga valsts ir tikai, nu, 20, pāri gadi, un kamēr būsim tā Anglija vai, nezinu, Francijas līmenī, ka mēs pieņemam citi cilvēki, tad vajag laiks. Bet tur arī vēl trakāk, man liekas, pēdējā laikā. Tur tā veca Eiropa iegavas, jā. Viņam arī ir tagad parādījis jaunais diskriminācijas un jaunais problēmas pēc šito te, kas notika pasaulē. Gan religiski, gan arī
Tā kā tas jūsu pētījums ir, vai jūs to aptaujies bija pareizi un vienmēr bijis, jau nekāds jaunas bija desmit gadi Latvijā. Es to vienmēr runāju un dzirdēju un viss samat būs. Nu, tuvāka laikā. Jā, es labprāt gribētu papildināt to, ko arī Hosams teica, ka tā, varbūt tā lielākā problēma, kāpēc ir šī negatīva attieksme un tādas, nu, ir tas, ka cilvēki personīgi nepazīst vienu cilvēku vai domā, ka viņi nepazīst kādu cilvēku, kas ir atbraucis. Jā. Un līdz ar to viņi dzīvo stereotipos, ko man tomēr jāmet arī akmentiņš nedaudz mediju dārziņā, jo nu, tas tiek kultivēts un uzturēts. Un diemžēl arī tad, kad tiek stāstīts, piemēram, varbūt arī par to, kad cilvēki atbrauc uz Latviju nelegāli, ja, tad tiek rādītas vai ieliktas fotogrāfijas ar bildēm, kur cilvēki ar laivām, jā, melnādēm brauc. Nu, nav iespējams uz Latviju atbraukt laivā. Nu, mēs tomēr ģeogrāfiski atrodamies tādā vietā, kad pie mums šādi, un cilvēki nevar iekļūt. Otra lieta ir tas, kad tiek jaukts vai nav izpratnes par to, kādi cilvēki pie mums atbrauc. Mums ir ļoti maz bēgļu Latvijā, ārkārtīgi maz. Pie mums atbrauc cilvēki oficiāli legālā ceļā. Tie, kas atbrauc pie mums, lielākā daļa viņiem, no viņiem ir ar augstāko izglītību, jau ar labu darba pieredzi un tā tālāk. Tā kā cilvēkiem bieži vien viņi dzīvo stereotipos un vienkārši nezin, kāda ir tā mērķa grupa, par kuru tiek runāts. Tas arī tas, ka mums lielākā daļa iebraucēja tomēr ir no bijušām Padomju Savienības, kā saka, republikām, cilvēki, kas vizuāli neatšķirs, jā, un tā attieksme, kā jau Hosams arī teica, vizuāli vai nu mēs pēc vārdu uzvārdu vai, kā saka, pēc ādas krāsas varam šo cilvēku atšķirt, tad Latvija joprojām ir nu, teiksim, cilvēki ar tumšākas ādas krāsu, tā joprojām ir eksotika, nevis ikdiena. Tā tas ir, un tāpēc joprojām iespējams cilvēki dzīvo pārliecībā, ka pie mums neviena nav, un mums arī neviena nevajag. Jā, es varbūt gribētu atcerties savukārt uz to, ko Hosams minēja. Es domāju, ka Ilona varēs man, nu, es domāju, piekrist strādājot par šiem jautājumiem. Par to, ka ir vajadzīgs laiks, vai arī ko varētu darīt, vai kam būtu jānotiek. Nu, ir vairākas lietas, ko es varētu minēt, bet viena tāda svarīgākā ir, kas mums trūkst, ir tāda mērķtiecīga un ilgtspējīga nacionāla līmeņa politika šajos jautājumos, jo tas, kas notiek šobrīd, mums ir gan nevalstiskās organizācijas, kas labi strādā, ir vairāk labi projekti, ko var minēt kā, nu, kā veiksmīgs, manuprāt, kas tieši ir, nu, kuru mērķis ir sākt sarunu vai, piemēram, sniegt iespēju iebraucējiem izstāstīt savu stāstu. Man liekas, ka tas ir pirmais, kas ir, Milāni arī to minēja, ka tu šķiet, ka tu nevienu nepazīsti. Bet tad, kad tu satiec kādu cilvēku un noklausies viņu stāstu un viņš var pats tev pastāstīt, kāds ir šeit būt un ko viņš šeit dara, tā attieksme var mainīties. Šobrīd šādas iniciatīvas ir projektu ietvaros, jautājums, kas notiek, kad beidzās projekts. Vai jā, nu, tieši tā, nacionālās integrācijas. Tas jau mums bija saimnāt. Tieši tā. Jā, ļoti labs projekts. Un es ļoti ceru, ka nacionālās integrācijas centrs varēs turpināt darboties, jo nu, jo mums to izmisīgi vajag, un es vienkārši gribētu divas lietas piebilst, kāpēc mums to vajag tagad un uzreiz, nevis kaut kad vēlāk. Pirmkārt, un to arī Hosams minēja pašā sākumā, un es svarīgi māju ar galvu, ka es piekrītu par darba vietām un to, kā mums trūks darba spēka. Ekonomikas ministrijas tautasaimniecības prognozes pēdējās, manuprāt, vismaz ko datus es esmu redzējusi. Bet pēc viņu datiem sanāk tā, ka ja mēs turpinām tā kā tagad, mūsu ekonomika tā kā turpina augt pa kādiem 3-4% gadā un savukārt demogrāfiski mums visi iet uz leju tāpat, kā šobrīd ir apmēram 6-10% gadā, tad pie tādiem pašiem tempiem, ja kaut kas nemainās, uz 2030. Gadu mēs varam skatīties uz kādām 200,000 darba vietām, kuras būtu jāaizpilda. Daļa no tā varēs tikt aizpildīta ar vietējo darba spēku, bet ne visas šīs darba vietas mums. Mums tiešām trūks darba roku. Tas ir viens. Otrām kārtām, par to gan tiek ļoti daudz runāts, bet nu, man šķiet, ka to ir vērts pieminēt, ņemot vērā ģeopolitisko situāciju, kāda viņa mums šobrīd ir.
Man liekas, ka ir jārēķinās ar iespēju, ka pie mums varētu drīzumā gribēt ierasties cilvēki no Baltkrievijas, gan Ukrainas, gan arī Krievijas. Lielākos apmēros nekā tas ir šobrīd. Un pie apstākļiem, kur mums ir šādi vismaz divi faktori, kas jāņem vērā. Un ja tev pretī ir saņēmēji sabiedrība, kura nav pozitīvi noskaņota un kurai varbūt ir ļoti daudz šo stereotipu un aizspriedumu, tad, manuprāt, tas rada, nu, man vismaz tas rada nopietnas bažas par to, kā tas varētu tālāk attīstīties, ja tev pēkšņi liels iebraucēja pieplūdums sabiedrībā, kuri to nevēlās, tad potenciāli tādai diskriminācijai un rasismam varētu būt nu, tāda veiksmīgāk radīta augsne. Tādēļ, man liekas, mums ir laba iespēja šobrīd, nu, tas tā varbūt, nezinu, vai kā to tā labāk ievērtos. Mums ir tā, kamēr mums ir iebraucēja līmenis salīdzinoši mas, mums ir iespēja sakārtot savu pieejušiem jautājumam nacionālā līmenī, tā, lai, līdzīgi kā Hosams teica, lai tā būtu kontrolētāka imigrācijas politika. Bet lai mēs, lai mums būtu sakārtotāka sistēma, kur par iebraucējiem tiek domāts un arī par Latvijas vajadzībām tiek domāts, un tad, man liekas, mēs izvairītos no tās problēmām nākotnē. Es varu maz komentāru, ka pirmajā nacionālās integrācijas centrs, šajā brīdī, tad, kad es kaut kādu laiku arī intervēju 63. Valsts pilsoņus, laikam viens vai divi bija dzirdējuši par šādu centru. Savukārt, teiksim, lielākā daļa bija dzirdējusi par dažādām nevalstiskām organizācijām, kuras ir aktīvākas. Tas vienkārši maz komentārs. Jā, bet tas vienkārši to centra, mēs bijām tur arī. Es arī biju uz pasākumi un arī biju kā saimnes deputāti ar komisiju, un mēs jau redzējām viņu darbu. Jā. Protams, viņi nevar nekad, nevar tādu mazu centru sekt visi, piemēram, iebraucē un visi brauc pie viņiem un visi nevar zināt. Jā. Protams, es nezinu, vai, jo tā projekta arī bija uz konkrētu laiku, bet ja mēs to projektu, piemēram, mainīsim uz kaut kādu fiksētu, ja, un mēs sākam, piemēram, moment, kad viņš aiziet uz PMLP, iesniegt savu dokumentu, cilvēku dabūt informāciju par to centru ar bukleti, ja, un viņš aiziet uz turienu un paprasīt dažādas palīdzības, juridiskais, valodas, kultūras, tā cilvēku tur tiešām nu, bagāti centri. Es vienkārši domāju, ka šī cilvēki, kas brauc ar vēlmi kaut ko darīt, vai mācīties un pēc tam palikt, vai, piemēram, strādāt uz laiku un pēc tam palikt un tā tālāk, viņi potenciāli patrioti Latvijas, nākotnie Latvijas pilsoņi. Jo viņi, tā kā tas, viņam ir vēlmi, tāpat, ka man bija vēlmi mācīties un ir tālāk. Un ar laiku, tu, jo vairāk tu dabūsi pret kaut ko labu pozitīvi, jo tu vairāk tu mīli šī valsti. Jā. Jo tu redzi, tad es dabūju darbu, tad es dabūju ģimeni, tad es izglītības, tad man jau cilvēki ir vairāk apkārt, man visi pieņem, tu vairāk iekšā un tu esi varbūt kādreiz kaut kur, tu esi vairāk patriot nekā pats, piemēram, īstais nu, Latvietis, piemēram. Jā. Līdz ar to šī cilvēki, ja mēs to tādu līdzīgu centru vai projektu, tas ir ļoti laba infrastruktūra, organizēt nākotni šī konkrētu plusmu, emigranti, kas brauc uz Latviju, vienalga no kurieni. Ja? Jo, piemēram, man arī kā ārsti ir pieredze ar Krievi, kas jau nesen sāk dzīvo Latvijā, nekustam īpaši un iet vēlos likums, un viņi bērni iet latviešu valodā, bērnu daudz. Tad cilvēki nāk un domā, ka šī ir Latvija. Ja mēs salīdzinām šī cilvēka Krievis, kas nāk uz Latviju, brauc uz Latviju uz vienu gadu, ar cilvēku, kas dzīvo 50 gadi, ar 50 gadu tomēr vēl viņš aiziet un maz bērnu uz Krievu un ne. Ja? Līdz ar to šī potenciāli emigranti vai potenciāli patrioti, darba spēks, nākotni, bet ja mēs tāda speciāla rāmi, un mēs izvēlēsim varbūt šī cilvēki, no es negribu pat diskriminēt, bet labāk, lai būtu tādu, nu, ko mums vajag? Vai mums vajag ārsti, tad mēs jau varbūt emigranti, lai būtu izvēlēsim vairāk. Ja mums vajag, nezinu, celtnieki, tad mums varbūt vajag šī cilvēki, nu, jāskatās. Jā, bet tieši mēs runājam, teiksim, par aspektu, teiksim, kad, okei, okay, mēs pieņemam to, ka sakārtosim integrācijas centru, pieņems notiek, kas ideālais, bet kurā gadījumā strādājam ar trešo valstu pilsoņiem. Bet tas ir, ko tu sākumā stāstīji, ja? Šajā brīdī, ko darīt valstī, ja? Lai šī te neiecietība, Latvijas sabiedrības neiecietība, ja? Lai viņa mazinātos. Jo šeit, teiksim, par nacionālās integrācijas centru, es saprotu, ka tur recepti ir skaidri. Mums vajag otrā pusē.
Jā, jā, bet kas būtu jādara, teiksim, sākot no parlamenta, sākot no tieši no valsts iestādēm, jo tu pieminēji mediju, nu, strādāt ar medijiem, tas ir tāds, nu, bumerāns vispār. Nē, nē, es domāju, ka noteikti ir, tas tā nav vienvirziena būs, tā ir jābūt sarunai starp vietējo sabiedrību un iebraucējiem. Arī Nacionālais integrācijas centrs nav tā, ka tā ir obligāti jābūt iestādē vai institūcijai, ja mēs tā izolēm, ka tas tā varētu būt, ka tā viņi tikai nu, sniedz vajadzīgo informāciju un viss. Ir vairāki projekti tādi jau bijuši un turpinās, kas ir vērsti uz to, lai rastos dialogs arī ar vietējiem iedzīvotājiem, gan dažādas, nezinu, sarunas un diskusijas. Un, nu, bet projekti nestrādā vienkārši, ja mēs, ja projekti pašlaik strādā, tad nebūtu šeit 90%. Protams, jā, bet es tad gan es varu piekrist tam, ka pirmām kārtām ir mazliet nepieciešams laiks, un arī tajā pašā diskusijā, uz ko es mums tam atsaucos, mēs runājām par tādu, mēs to nosaucām par pilināšanas metodi, ka tu pamazām pilieniņam nu, turpin strādāt un pamazām tā izpratne var veidoties. Protams, ka tas nevar notikt ne nedēļas, ne divu laikā, pat ne viena gada laikā, bet tas nenozīmē, ka vajadzētu šiem procesiem apstāties un pats galvenais būtu, lai mums būtu tāds rāmis, kurā tās organizācijas, kas strādā šiem jautājumiem, var turpināt savu darbu un plānot viņus priekšu. Ja tu nezini, vai tu varēsi turpināt projektu nākamajā gadā, tad ir ļoti grūti ir tādu ilgtermiņa kādu metodoloģiju izstrādāt, lai arī strādātu ar vietējo sabiedrību. Jā, nu, es pilnīgi piekrītu tam, ka ir jāstrādā ar sabiedrisko domu, ir jārāda pēc iespējas vairāk pozitīvie piemēri. Un, manuprāt, izcili ir tas, ka ir arī raidījumi, kur tiek rādīt, nu, kad mums pāris nedēļām bija šis raidījums ar gandrīz ideālās vakariņas, kur bija vairāk četri citā tieši. Kur caur it kā raidījumu par ēdienu mēs iepazīstam gan citu tautu kultūru, gan tos cilvēkus, kāpēc viņi šeit ir atbraukuši, kā viņi šeit ir iedzīvojušies. Jā, tieši tā, un manuprāt, pēc iespējas vairāk ir jādalās ar šiem pozitīvajiem piemēriem. Noteikti ir jāstāsta arī ar tām problēmām, kurām šie cilvēki saskars. Nu, teiksim, tāds man prātā ir ļoti klasisks viens piemērs. Es pirms tam strādāju naturalizācijas pārvaldē, kas nodarbojas ar pilsonības jautājumu risināšanu. Un mums tajā laikā arī bija informatīvās kampaņas. Mēs braucām, bija informatīvās teltis, un atceros vienu reizi, pie mums pienāca divas latviešu sievietes, un nu, protams, stāstīja visu, ko viņas par mums domā, kā mēs tur dalām to pilsonību un tā tālāk. Un tad, kad mēs viņām izstāstījām, kādam procesam iziet cauri cilvēks, kurš iegūst Latvijas pilsonību, kāds pārbaudes viņam ir jākārto, kas viņam ir jādara, saruna beidzās ar to, vai jūs no viņiem par daudz neprasat. Nu, tad cilvēks būtībā pilnīgi mainīja savu viedokli. Līdz ar to ir vienkārši jāinformē par to, jāstāst pēc iespējas vairāk, un cilvēki nu, laika gaitā sapratīs un iepazīs to jautājumu vēl dziļāk. Nu, es domāju, tev būs daudz globālāks skatījums, tas būs jādara. Jā, man globālāk skatījums tā, ka noteikti tas arī ir politiskais gribas, jo mums nav tādas, nu, es jau 20 gadi par to integrācijas Latvijā un mainīšanas un mētīšanu no organizācijas, no ministra uz otru un tā tālāk. Nu, mums nav ļoti tāda skaļa politikā, mēs nezinām, ko mēs gribam. Un katro politiskais plāns, kas jau uztaisīt, vienmēr ieņem vērā tā sabiedrība, kā viņi ir sadalīti mums Latvijā. Bet īstenībā mēs jau runājam tagad par nagotni, jo kas bija šeit, tad ir jau viss. Un šī cilvēki, ja mēs skatīsimies, piemēram, tā nepilsoņu skaita Latvijā katru gadu arī krīt uz leju, jā. Nu, dažādi iemesli dēļ, vai brauc prom, vai cilvēki palika vērs un nomira un tā tālāk. Līdz ar to, pēc kaut kādu laiku, nu, nebūs tādi nepilsoņi, pēc 10 gadu, piemēram, noriekinājumi, jā. Līdz ar to, tad mums jārunā uz nākotni. Man patīk, piemēram, nu, kā liela valsts politika darīja. Piemēram, ir konservatīvi, ir labēji, piemēram, Anglijā, vai ir sociālisti un labēji, piemēram, Francija. Katrā partija, katrā, piemēram, ne pārtiek katru, piemēram, režīmu, kas nāk uz to valdību vai uz to laiku termiņu, jā, vienam ir plāns arī par emigrāciju un migrāciju. Vienam ir plāns. Vai atlaujam, vai neatlaujam, vai stingrāk, vai valīgāk. Un viņi skatās uz ekonomiski. Nu, kā viņi ekonomiski izdarīt. Ja viņam trūkst, piemēram, darba spēks, un tātad viņi jau taisa valā un vieglāk. Ja viņi netad, mums nav tāds.
Mums jau piemēram PV iekšķiet, mēs vēl arī strādājam uz ikdienas, nu nav tā uz laiku, nav arī varbūt ņemt vērā to, to ekonomiski ministrijas dati, parlament par to arī nopietni diskusijas starp partijas nav. Nu, neviens nav gatavs aiziet tagad, ne mana pārtīniece pateikt, jā, mums pēc 20 gadi noteikti mums vajadzētu citi tautieši brauc strādāt. A, mums ir 150 tūkstoši vai 200 tūkstoši Latvijas, piemēram, pilsoni, kas dzīvo Anglijā un tā tālāk. Un tad arī mūsu saima tagad tā komisija, kur es strādāju, mērķis arī mēģināt atbalstīt šī cilvēki, nāk atpakaļ uz Latviju, atrast darbu. Nu, mēs jau strādājam ar sevi, lai kompensēt, bet tik un tā ar viņiem arī ieskaitīt iešā. Tas netika, manuprāt, nav tā, ka viņi, mēs nepaņēmam 150 tūkstoši, kāpēc viņi dzīvo, piemēram, Anglijā vai tā. Nē, tā bija uz Latvijas iedzīvotāju skaitu un vecums, kas spējīgi strādāt un tā tālāk. Līdz ar to, ja mēs gribam pēc 20 gadi Latvijā dzīvo ar uz augšu, tad mums jābūt noteikti plāni arī par to migrāciju un imigrāciju un integrāciju, viss kopā. Jābūt ļoti skaidrs mērķis uz priekšu. Tāpat, ka mēs runājam par līdz 2020, mums jārunā arī par 50 un 60, jo tas jāsāk šodien, kā pareizi teica, ka mums vajadzētu jāsāk šodien un jāgatavojas. Un kā labāk pēc mūsu noteikums, nepiemēram, pēkšņi tirgus noteikums vai arī globāli ģeopolitiskais noteikums, jā. Tas ir tas jautājums, ko cilvēki, mēs jau runājam par to, jā, arī komisija un citi deputāti, un es redzu, ka daži cilvēki to saprast, jā, daži deputāti, un daži arī negrib dzirdēt, protams, ko arī aiziet tālāk, jā. Un daži pavisam pret to runā, to nevajag runāt arī, jā. Tā kā, nu, bet tas ir labi, ka mēs jau runājam jā. Un sāk saprast un dzirdēt un tā, varbūt pēc kaut kādu laiku parādīsies kaut kādu plānu. Yes. Es tikai visam īsas, es pilnīgi piekrītu īpaši par pēdējo lietu, ko esam spinēju par to, ka ir cilvēki, kas ir pilnīgi pret vispār par diskusiju par šīm lietām, kas man šķiet, pat, nu, varbūt nedaudz muļķīgi, jo ir paskatās uz globālo situāciju, cik miljoni, manuprāt, 13. Gadā tie bija 232 miljoni visu pasaules iedzīvotāji dzīvoja kaut kur citur, nevis savā dzimtajā valstī. Un migrācijas plūsmas viņas vienkārši turpina notikt, un mēs nekādā veidā no tā nevarēsim izvairīties. Mēs tā varam domāt, ka mēs esam maza valsts, un mēs te vieni tā sēžam, bet mēs esam iesaistīti lielākajā bildē, un ar imigrācijas jautājumiem būs jārēķinās, vai tu esi par vai pret, bet nediskutēt nemaz par to, manuprāt, nav variants. Tā kā mums varbūt virzās jau uz beigām laiks jau, tad es gribētu šajā brīdī, klausams, iesāk ļoti interesantu tēmu pēc 20 gadiem. Es gribētu vienkārši varbūt katrs no jums, lai uzmūr tādu bildi, kas, kā viņš redz Latviju imigrācijas jomā tieši pēc 20 gadiem jūsuprāt. Sāksim ar Rīgu. Tieši, izstāsti ar Rīgu. Visvairāk Rīgiem mēs to redzēsim. Jā, bet nav labi, bet izstāsti, tā būs ieglāk. Ja arī šobrīd, teiksim tā, ja mēs paskatāmies uz statistikas datiem, tad Rīgā un pie Rīgā paliek uz dzīvi 60% no tiem cilvēkiem, kas iebrauc Latvijā. Jau šodien, teiksim, vienīgais ir problēma cits vienkārši, ja, kad statistikas dati rāda, ka paliek dzīvot, ja, bet es vienkārši varu pateikt, piemēram, viņi nepaliek vienkārši, jo es pieņemsim dzīvoju Vecrīgā, es jau savu tādā spoku mājā, jo mums esam par laiku no 18 dzīvokļiem, visi ir izpirkti. Bet reāli, mēs esam tur divi cilvēki, kas pār dzīvo, jo pārie nedzīvo. Īpašumi un dzīvošana. Nu jā, labi. Bet statistiski iekšā ir. Iespējams, jā. Bet katrā ziņā es domāju, ka tas procents noteikti būs lielāks nekā šobrīd. Nu tā, prognozē tas neņemos, bet būs. Rīga jau, es domāju, ka salīdzinot ar pārējo Latviju, neskatoties uz varbūt nepārāk pozitīviem, bet viņi vienalga ir pozitīvāk nekā pārējā Latvijā, jo nu, Rīga salīdzinot ar daudzām citām vietām ir pietiekami daudz nacionālu, un šeit jau ikdienā mēs tomēr redzam daudz lielāku dažādību nekā Kurzemē vai Zemgalē. Tā, ja man tā ļoti strikti jāpasaka, kā es redzu tieši tā kā, trešo valstu ospiedrīgo ziņā Rīgu, nu grūti, viņi būs reibāka. Reibāka. Vēl kosmopolītiskā. Jā, nekā šodien. Un es domāju, ka
pēc tiem 20 gadiem tā attieksme tomēr būs mainījusies. Noteikti būs saglabājušies cilvēki, kas pret to iebilst un nu, kaut kādā veidā cīnās, bet tas tā ir visur. Tā vīzija. Ļoti grūti tā paredzēt, es arī domāju, kad iebraucēji būs vairāk, es domāju, ka arī vizuāli pamanāmo minoritāšu Rīgā un Latvijā būs noteikti vairāk kā šobrīd. Gribētos cerēt, ka jauni cilvēki gribēs vairāk šur braukt, lai mācītos, piemēram, un, protams, ja tā optimismu skatās uz nākotni, tad gribētos cerēt, ka arī vietēji iedzīvotāji būs pretim nākošāki un atvērtāki šādām pārmaiņām. Ļoti gribas cerēt, ka tas viss, ko mēs šeit šodien runājam, varbūt sasniegs kādas dzirdīgas ausis, un mēs varēsim pakāpties solīt pretī, varbūt nacionāla līmeņa nu, politikas izmaiņām varbūt, un tad mēs varētu skatīties uz daudz pozitīvāku bildi. Jā, mēs parlamentā pēc 20 gadiem būs deputāts. Mēs ar to izstāst vienkārši kā tur redzot. Nu, paldies Dievam, ka es esmu deputāts uz Latvijas iedzīvotāju pamats balsiem. Jā, jā. Mums ir 100 arābs un 10 varbūt ir pirmsnība, tas ir ļoti labi. Tāpēc arī tas varētu būt viens no integrācijas. Nē, es domāju, ka mēs esam Eiropas Savienība, tā kā robežie valo. Un mēs nevaram vairāk tik daudz kontrolēt kā agrāk. Līdz ar to, mēs jau redzam vasarā, nu gan no Zviedrijas, ar to Tallinu, piemēram, gan lidostā ir šausmīgi daudz cilvēku, Vecpilsēta un Rīga un dažādas krasas, ko nekad mēs neesam redzējuši agrāk. Līdz ar to, jo vairāk mēs strādājam Eiropas Savienībā un Latvija ir pazīstamāk un aktīvāk Latvijas iedzīvotāji gan Latvijā, gan ārpus Latvijā, jo vairāk, protams, mēs aicināsim pakāpeniski citu cilvēku, kas grib gan strādāt, gan varbūt arī dzīvot kādā viņš šeit. Nu, jā, būs vairāk, bet es nevaru redzēt un netīcu, ka kādreiz, un nevajag arī, lai būtu Rīga kā Londona, piemēram, jo, ka knapi atrast vietējs iedzīvotāji tur viss. Tā mums nevajag, jā. Bet mums vajag tiešām labāki, nu, teiksim tā, gudrāki, nu, aktīvāki, jaunāki, lai mūs tā valsts, mēs varam uzturēt tālāk. Arturs Tavs. Jā, jaunākas cilvēkas. Jā, imigrācija šajos gados noteikti palielināsies arī, bet es tā kā domāju un gribu cerēt, ka būs nomainījusies arī gan arī vesela paaudze jau, un ka mūsdien jaunieši tomēr ir tādi atvērtāki, mazāk diskriminējoši, un ka viņi apzinās arī, ka mēs paši esam lieli emigranti, arī mums ļoti pašiem patīk braukt projām, un ka viņi jau redz tās tendences, ir īpaši jaunie, un ka pēc tam 20 gadiem tas jau būs tik ļoti normāli, kas apties, ka mēs paši šumai ieņemam īrīgi un tā tālāk, un ka tas liksies tik normāli, ja citi brauc arī pie mums, un galvenais strādāt arī uz jauniešiem, uz skolēniem, uz studentiem, un stāstīt tālāk, neizslēdzot arī kritiku, bet meklēt arī pozitīvo un tos ieguvumus, ko mēs paši ieguvumus. Mēs nevaram vēl beigt īstenībā, jo mums nebija pamanījis, ka mums atnāca viens jautājums, ja mums kādi tiešraidi, tad varbūt kāds atbildēs. Daiga uzdot, Latvijas sabiedrība kopumā nav atvērta, un lai kaut ko mainītu, jau sākot no sākuma skolas visiem skolēniem jāmāca tolerance, atšķirīga pieņemšana un empātija. Vai ir domāts par šādām izmaiņām izglītības sistēmā? Kurš atbildēs? Es nedomāju, ka ir vajadzīgs izmaiņas izglītības sistēmā, manuprāt, to var darīt jau šodien, un tas, jāsaka, laikam ļoti lielā mērā ir atkarīgs arī no skolotāja, kas stāv klases priekšā. Jo arī skolotāji mums ir tāds pats sabiedrības spoguls, kā mēs esam, un ja skolotājs ir atvērts, viņš jau tagad bērnam to māca, nu, un ja skolotājs dzīvo pats aizspriedumos, tad iespējams, ka viņš to būdu arī, jā, neapšaubām. Jā. Jā, es par komentāru jautājumu paldies, es piekrītu, ka ļoti daudz ko var sākt darīt agrā vecumā, un bieži, kad es mums mani sanācis par šo jautājumu runāt cilvēkiem, tas arguments, ko tu saņem pretī, ir, ka tas jau sāk izklausīties pēc tādas doktrīnas un tā kā tūlīt nu, smadzeņu skalošanas bez mazvai, kas manuprāt, ir diezgan nepamatot, jo tas, ka izglītības viens no mērķiem vispār ir iemācīt kritisko domāšanu un piedāvāt dažādus stāstus un alternatīvus un iemācīt mazajam cilvēkam atšķirt dažādus argumentus.
Tas, kas man šķiet, ka šobrīd daudz kur klasēs notiek, ir, kad netiek izstāstīts viss stāsts. Gan par dažādām minoritātēm runājot, gan par to, kā veidojas attieksme pret kaut kādiem jautājumiem. Līdz ar to es piekrītu Ilonai, ka var darīt jau tagad daudz ko, un daudz kas būtu atkarīgs no skolotājiem, no skolu vadības. Jo jau, manuprāt, nav obligāti nepieciešams atsevišķi tolerances priekšmets, ja, kas būtu jābūst jau caur esošajiem priekšmetiem. Priekšmets tikai tur. Jā, es jau piekrītu, nav nevajag nekādu jaunas priekšmetas, piemēram, lai būs jauna programma, bet noteikti ir vairāk aktīvāk runāt par to skolas, piemēram, nezinu, nu kaut kādu tietras, piemēram, skolu no it kā viena spēle loma, ka viņa ir tumšādaina, nu tā kaut kāda iznoma, tas ir tā vadība, tas ir skolotāja, ja, lai viņi saprot, jo bērnu tomēr viņš var turpināt savu augstāk, es kādīju, varbūt ne Latvijā. Eiropa kaut kur. Tomēr šī visa pasaule Eiropā atrodas. No Anglijā vai Parīzē vai Vācija, visi iedzīvotāji pasaule atrodas tur pārstāvjā. Līdz ar to tas mums vienkārši, man liekas, ka jābūt paši skolotāji un darba spēki, kas tur sēž un vadību tolerantāk. Ja viņi nav paši toleranti, tad, protams, klāsi pēc tam ietekmē. Ok, paldies klātesošajiem. Par diskusiju, un es tiešām ceru, ka šī garīgi mazais pilieniņš, kurš sadzirdēs kaut kādas vai augsts. Paldies! Paldies.